par to, kas veido dzīves ziņu. Es gribētu, ka jūs dienas gaitā tur ir lapas un iespēja atstāt tas, ko jūs gribat izcelt kā svarīgu. Es lūgtu jums uzrakstīt to vīziju uz tām lapām un atstāt tie, kur vēlas dalīties, tie, kur vēlas kādā veidā piedalīties. Kas būtu jādara, varbūt ir kaut kādas idejas, jo konference īstenībā ir tikai tāda kopā sanākšana un darbs jau turpinās pēc tam arī. Katrs mēs kaut kur darām un ja mēs varam apkopot šīs idejas, tad mēs varam mērtiecīgāk šos darbus arī savā ikdienā virzīt uz priekšu. Irēna ir atpakaļ. Jūs visi paņemiet tās programmas, kas jums tika izdalītas un atšķiriet lapu, kur jūs atrodat dziesmu Mīl katrs baltu maizes ritu. Sakiet lūdzu, nevar palūgt cilvēkus, ka viņi var piecelties un arī pakustēties dziesmas laikā, tāpēc, ka citādi sēdēja tik ilgi. Bet to katrs, mēs jau vakardien runājām sākot, ka stāvot dziedāt ir labāk, vai ne? Tieši tā. Kā katrs pēc savas izvēles ceļieties augšā, sēdieties un uzsieties kā mīlvaties. Jā. Yes, sir.
Labdien, jā.